Cienījamie kolēģi, mums šodien dienas kārtībā ir 5 pamatjautājumi un 2 papildus jautājumi. Tātad pamatjautājumos mums ir, kas attiecās uz atkārto daļu, 3 jautājumi, 4-1, 4-2 un viens no papildus jautājumiem par dzīvokļu īpašumu. Numur 14 atvaros nodokļu atsamēšanai un slēgtajā sēdes daļā mums ir 4 jautājumi. Lūdzu par apskatu ar kārtību balsojumu. Paldies. Turās nav pirmais dienas kārtības jautājums, ir kuris no pirmskolas izglītības iestāžu 14. Gada vasaras periodu. Admins kundze, lūdzu. Paldies. Šī gadā pirmskolas iestādē, no Ogres pilsētā 5 pirmskolas izglītības iestādēs notiek energoefektivitātes renovācijas darbi, un līdz ar to, ka šie darbi sadalīti iestādēs 4 etapos, un pēdējais etaps ir tas, kurā ir iekļauts virtuves bloks, tas ir jūnija mēnesis, ja, tad parasto kolektīvo atvaļinājumu, kas mums ir jūlijā, šoreiz ir priekšlikums pārcelt uz jūniju mēnesi, lai virtuves bloka remonts netraucētu pēdējo mācību gadu mēnesi maiju, un mēs varētu pabeigt mācību gadu un tad doties kolektīvā atvaļinājumā, un celtniecības darbi nobeidzās 3. jūnijā. Sakarā to, ka jūnijā parasti ir bērnu skaits lielāks nekā jūlijā, vasaras mēnešos, tad par diviem dārziem, kas uzņem bērnus, kuriem jūnija vajag, šoreiz ir un jau par diviem dārziem, jo, ja salīdzinoši pagājušajā gadā bija 110 bērni, kas ir izteikuši uz šo mirkli aptaujā par vajadzīgajām vietām, tad uz šo mirkli ir izteikuši kopējais skaits 195 bērni, tātad mēs viņus varam izvietot Sprīdītī un Riekstiņā jūnijā. Runājot par ābelīti, Ogresgala dārziņu un ķēpeni, viņus remonts neskar, viņi strādā jūnija mēnesī un iet atvaļinājumā jūlijā. Ķēpeni nozīmēs, ka viņiem bērnus izvietot nevajag. Ābelīti ir nosaukusi šinī mirkli uz aptāju 19 bērniņus, kuriem vajadzēs jūlija mēnesī, un tad Ogres dārziņi varēs piedāvāt šīs vietas, lai izvietot ābelītas bērnus. Ja? Uz šo mirkli kopā ir, ja mēs sareiķinām par šiem diviem dežūru dārziem, vietas varam nodrošināt 250 bērniem, ja? Pieteikušies 195, tā kā mēs visus varēsim jūnijā nodrošināt. Paldies, jautājumu ziņotāji. Ja nav, lūdzu. Cik ir iebildes par to, ka jau ar jūniju mēnesi? Īstenībā ne, jo šīs sarunas sākās ļoti laicīgi, ja, kad nu viens mēnesis vienmēr mums ir, ja, bet tāpēc ir šī iebilde par to, ka mēs dodam iespēju, kur tiem bērniem palikt. Mēs nesakam, ka mēs slēdzam visus dārziņus, bet ir dežūru dārziņi. Protams, vecākiem bija galvenais, lai viņi zinātu laicīgi. Tāpēc jau ir tagad marta mēnesī, jo katrs plāno savus atvaļinājumus un iespējas, kur bērniņiem palikt. Paldies. Jautājumi. Vairāk nav, tad bieži mums uzīt sekundoto lēmu projektu domu sēdu uzbalsojumu. Paldies, Betī. Turās nav. Nākošais mūsu dienas kārtības jautājums ir par dzīvojumās mājas kamenes Ķēpienas pagasts nodošana atsināšanai. Tā, jautājums lēmu projekts ir tapis sakarā ar to, ka mums šī māja jau ilgstoši stāv brīvi un nav izīrēta, jo viņā principā no dotajā brīdī arī viņa kapitālais remonts prasās un nav iespējams arī dzīvot. Un otrs ir, ka tā zemes reformas laikā ir sanācis, ka diemžēl māja ir bez zemes. Mums ir pašvaldības māja, bet zeme ir juridiskai personai piedaroša. Nu, tā kā, nu, viņi ir aptuveni 8 km arī no Ķēpenes centra, virzienā tur uz Mālpili, un neviens arī tik tālu negrib dzīvot, visi jau grib centrā. Tā mums arī tagad
nostāja, ja, un patiesībā mums ir grūti nosargāt no vandāļiem šo īpašumu, un kamēr viņš vēl ir no tādā stāvoklī, ka mēs viņu varam pārdot, tad mēs to gribētu arī izdarīt, liekas mēs kaut kādu ieņēmu. Jautājums, jautājiem? Jautājums laikam būtu juristam, jo šeit tikai pienākumu likt pārvaldniekam to nosatīt to cenu un organizēt to, ko tur darīt. Tādi cits lēmums būs, ko viņi atkal, kur tur komisija esmu izveidot. Apsimumā tādi būs uz domi nosacīt to cenu, kas mums izrašniekam ir pirms un piesatītas. Atkarībā no tā izmantos, kā tad būs kā nosacītā cena, ja atteiksies, tad žēl jauns domas lēmums, mēs izvērtējam un dodam uz iso. Mēs citam arī drīkstam tirgot, bet tad mēs šo cenu varam mainīt. Zemes īpašniekam nosacītā. No jā, it kā zem. Tikai tā, kas ir novērtējis. Sirsnes kurnām tad tikai praktiski jāorganizē tas cenas. Nu, tas, jā, tas novērtējis. Novērtējis, un tad nāk uz domu. Tad atkal uz domu atpakaļ, jā. Jo tur sumtaļiem būs to viņš ar komisiju. Nu, mums it kā tas zemes īpašnieks ir izteicies, ka viņam nevajag to māju, viņi gatavi ir atdot, un arī, ja būs kāds jaunais īpašnieks, tad arī nu, atdalīt attiecīgi to zemes gabaliņu. Nu, tā viņš praktiski nē, bet nu, viņi nenodarbojās cenu, jā, droši vien, tad viņš redzēs. Jā. Bet viņi nodarbojās ar lauksaimniecību, viņi vienkārši to māju paņēma līdzi, tāpēc, ka viņi uz lauksaimniecību zemes gabali. Viņi, nu, tur bija tilbe agrāk pirms tam, tagad ir tas sekal. Ja vairāk jautājumu nav, tieši mums virzīt sevi to lētumu projektu uz domas sēdu uz balsojumu. Paldies, pretī, atturās nav.